Nu šeit no manis tikai dažas ripas, man lielākā kolekcija ir mājās. Parāda to lielāko ripu, kas ir medē. Šito? Nu jā, te nu viņi ir. Pasaules hokeja čempionāta bronzas medaļa ir arī komandas ārstam Agnim Otvaram. Nekad nebija domājis, kad tik agri savā karjeras sākumā būs tāds sasniegums. Tas bija ļoti neaizmirstami. Diplomu par 10 gadu ilgo medicīnas studiju beigšanu Latvijas universitātē viņš pievienos tikai šodien. Uz medicīnu aizgāju, tāpēc, ka man bija gaiša galva. Mamma ir veterinārārs, un es gribēju turēt, teiksim tā, līdz viņas līmenim un mazliet vairāk, tāpēc aizgāju cilvēku medicīnu. Kad es biju mazs, skatījos hokeju, un man likās ārprāts, cik tas ir lieliski skatīties visiem tiem spēlētājiem, kas ir visiem zināmi, un viņiem arī noteikti ir savs ārsts. Agnis stāsta, ka ilgajos studiju gados gan svārstījies un gribējis sporta medicīnai kādu brīdi atmest ar roku. Citreiz likās būs ģimenes ārsts, citreiz likās iešu uz ķirurģiju, piemēram, bet gal galā paliku pie sava oriģinālā plāna. Veiksmes faktors un milzu darbs. Ārsts skaidro, kā izdevies kļūt par Latvijas hokeja izlases ārstu. Nu, uz ledus ir iespējams pilnīgi viss. Tāpēc ar rezidentūru šajā programmā ir diezgan visaptvaroša. Tas, kas notiek laukumā, tā ir tikai viena maza daļa. Pirmām kārtām ir viss tas, kas notiek ārpus laukuma, kad viņi mēdz saslimt, kādam ir kādi ierobežojumi. Viņš smējas, ka pats slidot nemāk vispār. Skatoties Latvijas izlases spēles, sporta ārstu ieraudzīt ir grūti arī uz soliņa. Es parasti cenšos slēpties, bet... Nevienmēr sanāk. Agnis arī labi apzinās, ka jāstrādā arī praksē. Tādēļ ir pateicīgs pieredzējušiem kolēģiem, kas ļauj viņam praktizēt savā medicīnas iestādē. Tas ir tomēr sezonāls darbs, tādēļ ir nepieciešams arī paralēli kaut ko darīt. Un lai to savu klīnisko domāšanu turētu līmenī, nu nevar visu laiku atrasties tikai pie ledus. Ir nepieciešams arī konsultēt un pieņemt cilvēkus ārpus hokeja. Starp Agņa rezidentūras biedriem, 75 jaunajiem ārstiem, 16 strādās ģimenes medicīnā, 7 ir ķirurgi, 5 anesteziologi, 3 onkologi. Viņiem nav ilūzijas par to, ka darbs būs viegls, bet viņi grib strādāt Latvijā un Latvijai. Aikīns Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija. Paldies.